tikai viens no tiem. Korāks ar savu pulku nogrim šī šeolā. Šeol. Kaps un el, cits tulko arī kā kaps, ja. Mums arī ir, man liekas, ka šeit bija, kur... Tu varētu teikt, mirdams nomiris. Nu, tā kā tā divkārši miršana. Dzīvs noiešu kapā, man liekas, ka tā... Latviski tā... Jākovs teica, ja, kad dēls ir miris, un tagad es kā dzīvs noiešu kapā, bet tur bija šeolā. Un tad ir Čeola kaps Elle un Avadon iznaicināšana atrodas tā kunga priekšā. No Čeola dvēseli pacējas tikai pie mirušu augšām celšanās. Bet no Avadon nepacējas nekad, jo pats vārds nozīmē zaudējums. Zaudējums, iznīcināšana. Tādā veidā no Čeola ir viena izeja, kaut arī aizvērt, bet no Avadon ien izejas nav. Nu, un es šeit ar šis man daļēji tāda atbildes arī uz, ko es saku, Jehovas liecinieks tur diskutēja internetā, jā, tas ir rakstveidā. Un viņa, jehoviešiem ir tas, ka ar šo dzīvi viss beidzās. Nav nekādas pacelšanās, nekas nav. Viss. Tad iznāk tā, tagad tik dzīvojam, mirsim, pēc tam ir tumsa, nekas nav vairs, nekur nav. Nu jā, esam lasījuši arī, kad mirša augšām cēlās, tad, kad Ješua Hamašiaha upuris tik pienests, teica, ka esot redzējuši Jerušalēm, ka daudz mirušie esot bijuši augšām cēlušies. Un staigāja pa pilsētu. Nu, tā kā arī saprast to, ja, ko tas nozīmē, ka viņš nokāpa tajā šeol, nu ko tagad varētu tos, kas lasa, no kuras ir iespējams vēl iziet. Vai tas bija, viņš aizgāja pie viņiem, pie tiem, kuriem ir iespēja vēl atgriezties, tas giļ guļ, ja? Kā parasti saka, giļ guļ atgriezties, un vēl vienreiz iziet cauri un izlabot to dzīvi. Vai tas nozīmē to? Nu, tas ir tāds arī kā jautājums, ja? Es, jā. Kad līdzīgi kā Julita teica, ka vienu dienu viņa aizgāja pie vārtiņiem, un tas cilvēks, kas bija aizgājis, tas bija pienācis pie vārtiņiem. Vai viņa tā kā sapnu to redzēja, bet viņš bija aizgājis, tas cilvēks. Nu, tik precīgi līdzīgs bija. Tas kaut kur varētu būt tā kā parādībā. Viņi varēja satikt tās, nu, tās dvēseles. Kā ļoti līdzīgs kāds cilvēks, kas saka, nu viņš tik līdzīgs, nu pilnīgi, nu es nevaru atšķirt, nu, un kad, nu, kad saka, ka viņš ir tā kā atgriezies, ja, kaut kur, zinām, mērā, kad saka, bet, nu, to es tā vienkārši salīdzināšu to, ko Oskars tā kā stāsti, ja, lai saprast, vai tas tiešām tā ir, vai tas varbūt tās ir tikai tāds gudro izdomājums, bet, nu, dažreiz pa laikam, kad lasam, mums tādas neizskaidrojums lietas parādās, un tad ir kaut kādi tie skaidrojumi, kaut kādi gudro, un tā kā šeit, tad liekas, tas kaut kur sāk salikties kopā, kaut kur tas savienoties sāk. Nu jā, un šeit, ja tu nonāc tā eņģeļa, ja teiktu, un atrāsim grāmatā 19.11 sacīts ir, pār tiem ir ķēniņš bezdibeņa eņģeļs, kam vārds ebreji valodā Avadon. Bet grieķu valodā apaljons. Ja jau runājam par el, tad jāpiemina vārdu Gehinom. Šo vārdu lietoja arī Ješo. Jūs esat dzirdējuši, ka vecējiem ir sacīts, tev nebūs nokaut. Un kas nokauj, tas sodāms tiesā. Bet es jums saku, kas uz savu brāli dusmo, tas sodāms tiesā. Bet kas savu brāli saka ģeķis, tas sodāms augstā tievasā. Bet kas saka bezdievs, tas sodāms Elles uguni, Gehinom. Matei 5, 21. Jā, Matei 5, 22.
Un šo laiku, to laiku cilvēki to saprata citādā. Gehinom, burtiski nozīmē hinom ielēji. Tā atrodas dienvidos aiz Jerušalaim pilsētas. Tai laikā tur sadedzināja atkritumus. Tādēļ šīs vietas nosaukums tiek izmantots kā metafora, lai apzīmētu Eli ar tās neizdzēsto uguni, negodīgo sodam. Par to lasām arī Tanakā, Jesaja 66. Viņi izies ārā un skatīs mirušo miesas, kad atkritus no manis. Jo viņi tāds nemirs un viņi uguns neizdzirstīs un tie būs par piedinājumu visu miesai. Un tad, kad es biju Jerušalaim, tad mēs tur pa kādu ielu ejam, kur abās pusēs tur ir veikali un dažādas tur pat kafejnīcas un vēl tur kaut kas. Aleks saka, mēs tagad staigājam par Elli. Tātad kādreiz tur bija šis Gehinom, šī ielēja, kurā sadedzināja. Un es šeit atkal, kā tajās mācībās, šī Jehovas lieciniece, viņa tur stāst, tur meta līķus un sadedzināja un tā tālāk. Es saku atkal, un to raksta Davids Kimpī, tur tāds, es saku atkal nepareizi tulkojumi. Un viņi ļoti daudz šos nepareizos tulkojumus pieņem. Un to Davids Kimhi raksta, tur meta pādāja, tas ir kritušo dzīvnieku līķi, nevis cilvēku līķi. Uz cilvēku neviens nesāk pādāja. Tātad, kaut gan tagad es tā ziņās lasu, jā, nu, kā tas ir. Teroristi, kas ir, nu, ka tie ir arī tomēr jāapglabā. Kaut arī viņi ir tikai biomēslojums, bet jāprok viņi ir. Nu, tas ir tā kā tāds ir. Un to te ļoti daudz uz to, kad šis Šterns vēl komentē par to, ka rakst māc par Šeolu un Gehinom, tā ir bēda nelaime vieta. Mūžīga vieta, kur atrodas tie, kas atkrituši Dievu sodību. Nu, šeit ir tomēr, Šeolā tas ir, kā nu, saka, tomēr tā no turienes ir, ja tur te uzdod jautājumu. Jā, bet paskaties, nu tagad arī tie notikumi, ja, kas Izrēla, kas atnāk uz no tā, tie ķīlnieki, kas atbrīvotie. Viņi tā arī teica, ka tā bija Šeolā, bet viņi atgriezās no tās vietas, viņi to salīdzināja, kur viņi atradās tanī, nu, gūstā. Neviens neteica, ka pret viņiem tur labi izturējušies, un, nu tā, ja nu tie vecākā gada gājumi tā viena teica, ka, nu, vai nu viņi bija tik daudz jau piedzīvojusi to holokaustu laiku jau, ka viņai tas jau vairs nelikās vairs, grūti man to pateikt, bet tā tad šajā pasaulē arī var nonākt tādā situācijā, bet nedod Dievs tā nonākt. Arī tie, kas, nu, Ukrainas karā, arī viņi, kas bijuši gūstā, atbrīvotie gūstekņi, arī viņi to salī pasaka, ka tā viņi piedzīvojuši esot to, kā Šeola. Viņi gan jā. Atgriezās no šīs Šeola, bet jā, tas ir virs zemes. Ne. Paskatoties uz viņiem, kādi viņi atgriezušies, tad, tad es esmu jau resns. Salīdzinot ar to, kādi viņi atgriezās. Protams, tur ir arī fotogrāfijas, kāda pirms tam bija. Kāda pirms tam bija, bet viņi atgriezās trīs reizes tievāku vai pieci reizes tievāku pa mani. Tā kā, nu tas ir briesmīgi. Nu jā, nu daudz kas vēl jau šeit ir. Mēs jau paralēli jau šobrīd es tālāk pa to pirmo nodaļu es netiek, jo es tagad, nu, es esmu to iztulkojis, un tā, nu, ir tāda vairāk zinām, vai nu, vēl kaut ko, ja kādam ir kādi jautājumi arī, nu, varat uzdot, pajautāt, vai ir kāda arī, kā... Ir jautājums, viedoklis. Kad tu saki, kas, nu, taisnais krīt 7 reiz un 5, jā? Bet tas ir, kas ir taisnais? Ko tas attiecās? Kādā līmenī? Kas ir taisnais?
kas var būt. Es uzskatu, ka mēs esam visi ticīgi. Taisnais ir sabiks, jā. Un, un ko nozīmē sabiks? Taisnība, jā. Taisnība. Un, un, un piecāsies, ka Dievvārds runā tādu, tikai, ja tu kritīsi citā bedrē, bet ja tu visu laiku kritīsi vienā un tai pašā bedrē, tas nozīmē tai pašā grēkā, tos grēks netiek piedodas. Uz jumta kūtās, es to klausījos no ebreja rabīna nesējās tās grēks. Jā, ja netiek. Tas ir taisnais, tev tehnologi. Un kurš mēs esam taisnas, tas saka. Tas ir ļoti svarīgi, šitie divi vārdi. Taisnais un ticīgais. Es nerunāju par kristieti, es nerunāju par tā, bet par ticību cilvēku un taisnais. Kas ir taisnais? Tie ir cadīgi, ka dara tādas pašas lietas, kā darīja šo. Tik viņi ir taisni bez grēka. Tas ir... Tas ir ārkārtīgi svarīgi. Nē, nu šeit runā, ir tieši lai tas. Lai neiedom, ak, un arī par to pašu viņš arī stāsta par šo atzīšanu. Šak nekād, neviens no Elis nav iznāk. Viņš teica, kas ir, ko Dāvids teica, ka viņam septiņas dienas nodzīvoja viņš dēļ, viņa dēļiņš, jā. Astotā viņš nomirā. Ko viņš raksta? Es pie tevis aiziešu un tevi satikšu, bet tu pie manis vairs nekad neatnācis. Tas ir viens. Un vēl es no galvas nevaru pateikt tās rakstītes, ko viņš saka. Tas ir, kad pēdējos laikos būs gudrie, kas tev domās, lai pie manis Jā, nu, ar tādu jā, paļāvību jā. Tas nav, tas nav ir, tas jānodarbojās ir, tas ir ar tādu paļāvību, tas ir viens, bīstam. Viens viedoklis, tas ir tāda viena viedokļa, ja? Ir rabīni, kas tā, runā pavisam nu, citādāk, un teiksim par to pašu, ja krīt vienā un tai pašā bedrē, nu nav izturējis, ja? Nav izturējis to pārbaudījumu, nu, tas pārbaudījums nākošajā reizē. Nu, tad, ko ir šo saka, kā tas prasa, cik reiz būs piedot. Ja es tad nāku grēku nožēlā un lūdzu tam kungam piedošanu, tad cik reiz viņš piedod. Kā viņš teica tam, kas nāk prasīt, cik reiz man būs savam brālim piedot. Vai septiņ reiz? Nē, viņš teica, septiņ reiz septiņdesmit. 70 reizes. Bet, jā, bet ko viņš piedod? Ne jau vienu katru reizi vienu to pašu līdzi. Nu jā, nu tā, tā tu domā. Jā, ne, bet es saku. Nedomā, es vienkārši gribu risināt to. Jā. Nu, es tieši par šo arī tā arī domāju tā, ka ja neiztur tajā to pārbaudījumu. Piemēram, tad... tādu apzakstu vienu dienu, es lūkšos man Tā pa apzakšanu tur ir cita lieta, tur, nu, tev, ir, tur tev ir jāatlīdzina, jo tas nav tikai, es palūkšu piedošanu. Tur vēl ir vispirms jāizlīgst ar to cilvēku, jāatdod tas nozaktais. Vispirms un tad, kad es atdodu to nozakto, un tad vispirms no tā cilvēka piedošana, ja es neesmu tam cilvēkam, No tā cilvēka saņēma piedošanu, un es no visu augstā piedošanu nesaņēmu. Jā, tas ir pareizi. Tas ir viss, un, un tādi, tādi pārbaudījumi man ir bijuši. Un tāpat arī, teiksim, asins grēku noslēptavo. Ja tu esi, teiksim, arī vienam uzstādīju jautājumu, es jautāju klausies, kā tas grēks tiek piedošs. Nu vienalga, kaut vai tu tīši. Nu, jā, tas ir... viņš ir piedots, tāpēc, ka Iešuva slepkavām piedev pie krusta, piedev, viņš saka tieši tā. Vispirms viņš teica, tu atzīsi to grēku, tev tu nāksi grēka atziņā, piederīgiem visiem lūks piedošanu, un tikai pašu pēdējā tu ies pie visa augstā, un viņš tad tev piedos. Un bet nav tādu grēku, ko viņš nevar piedot. Jā. Nav tādu. Bet tikai teikt, ar lepnību ir grūtāk. Ir jāatzīst, jānožalo, un tu vairs jā, otrreiz to grēku pināt. Darīt nevari. Ja tu dari otrreiz, tad tas netiek piedot. Nu, nu tādi grēki. Nu tas ir tādi... Tā kā ļoti svarīgi ir... Kā es savā... Tas ir viens viedoklis, jā.
un es nu, teiktu, un tur pat, ko tas Steinzalts arī skaidroja, ja? Nu, nu viņš tur nemied, tāds, tā viņš nemied, tas ir, ir šie dažādi šie viedokļi. Nu, Mašē jau gāja, jā, pie Abirāma, un taču arī, nu, viņš vēl, viņu vēl viņam devi iespēju, nu, pacelies, nu, nepaliec tur. Nu, viņiem bija tāds jautājums, nu, tomēr kaut kā likās, ka viņiem nevajadzētu būt tenī vidū, kad, nu, priekš kam jums tas nepieciešams, nu, viņi nepacēlās. Tad, ja tam cilvēkam ir prasīts, nu, nu, kā uzrunā visaugstais, bet viņš ir lepns, viņš paliek pie savas taisnības, pasaka, nē, man ir taisnība, un es, man nekas nav nu, jāmaina. Tad nu, tu nevar lepnam neko padarīt vairs. Nu. Lepnams nāk pirms pazadināšanas, tā ir salmas. Ir tas, teiksim, pat to paš, kas, teiksim, nu es vairāks arī tos mācītājus zinu, teiksim, arī kas ir, kas arī nu, lieto alkoholu, arī ir alkohola atkarīga un varētu arī tādu teikt. Un viņš tur ieceļ vienalga, ieliek pa mācītājiem, un tad viens no tiem tur tāds teicis. Jūs neskatieties manos darbos, klausieties manos vārdos. Bet tad iznāk, tad viņš pats to nesadzird, ko viņš saka. Un... Nu, tu pateici otrā. Neklausties manos darbos, neskatieties manos darbos, jā, bet klausieties otrā. Manos vārdos. Nu jā, nu tā jau ir tāda, gandrīz tāda biznesa darīšana, nu labi ir, es tā skaisti runāju, nu un uz to, nu labi jūs te samet. Nu. Bet tādā veidā, teiksim, arī par to, teiksim, par tiem ziedojumiem, es jau to esmu varbūt stāstījis, citu varbūt nezinu, tas kungs man palīdzēja tik tā, var teikt, izmeta, no palīdze, darīja tā, lai mani faktiski izmest no šīs luterāņu baznīcas. Man tur bija tāds nesaskaņas, un ar, jā, otrēt kā korāks arī varētu pielīdzināt, jā. Es tagad pret tur draudu svecajiem, tur tā, tur drusku, tur nepareiz dara, un tā tālāk, bet man jau nav, redz, kāds interesanti, tādā, es kā korāks tad biju, jā. Un pret tiem tur, un, bet man visu laiku arī, kad es tur biju draudzs, nu, padomē, un man tur sauc arī, teiksim, kā pie naudas skaitīšanas kasieres, es nebiju, jo tur viens nesaskaitīs, tur daudz, citreiz daudz tā sīknaudu, un viss, un vajag palīgi tam kasierim. Un tā kādu laiku man... šo nesaskaņu dēļ, tāpēc, kad es tur, nu, sacēlies, tad korāks bija, ja. Pret to priekšniecību man nesauc tur pie tā, nu, bet tā kā, lai droši vien tāpēc tā, lai varētu izlīgt vai kas. Tad, nu, pasauc man to vienreiz, jo pirms tām es arī biju, es biju lūdzis tur piedošanu tam, vienam savam brālim, es vairs neatceros tieši pa ko, bet nu, par to, ka es tur biju pret viņu, pie to draudzes priekšnieku kaut ko tur sacījis, ka viņš nepareiz dara. Un, bet man tagad pasauc to vienreiz atkal skaitīt, kas ir. Kā es tā kā biju, garīgā pasaule vienmēr strādā, tas desmitās tiesas likums, ja arī tur, es vienmēr devu to desmito tiesu, Nu, toreiz es biju iemetis 10 latus, ja. Nu, tagad jāskait, skaitam to naudu, ir 20, ir 5 latu vai kas, bet desmitnieku nav neviena. Nav. Un tu biji iemetis. Un es biju iemetis. Un nav. Tam kungam un tur ir pieeja, un tur ir pieeja tam groziņam, kas ir, nu, 3 cilvēkiem. Mācītāji ieskaito, kuram arī alkohola atkarība bija.
Nu, vai tas bija viņš? Es nevainoju, ka tas būtu bijis viņš, kas paņēma. Nu, vēl tur cits, es nezinu, vai tam arī bija tur citādāk, cits atkarības. Jā, bet nu, tas ir, kas arī to groziņu nesi iekšā un nolika tur pie mācītāju. Un es saku, nu, viss jau būtu tagad saskaitīts. Tikai viens desinieks trūkst. Nu, pēc tam man sāk vainot, kad es nezinu, ko es esmu pats darījis, ko ir, ko es esmu iemetis un tā tālāk un viss. Un tā bija padzirdējis, ka es tur vēl kaut kur eju laikam un no viņš un beigās vēl teica, jā, viņš iet tur un tad, nē, tas vēl bija Regīnai palīdzēja iziet. Kaut kad teica, ka es tur kaut kādā sektā esmu. Jo viņi vēl tevēc tam tur kādu reizi gāja uz to baznīcu. Bet toreiz tieši tā, un tad man arī apvainoja par to, ka es nezinu, ko es daru, ko es runāju, ko es esmu darījis. Un es nebiju tas cietējis vairs, bet mācītājs gan toreiz teica, tā ir asins nauda. Tad tas varētu būt tā, ka nē, viņš to tomēr nepaņēma, tu kāds cits. Iebrauc tai draudz ziedojumu kastītē, ja tā varētu sacīt. Nu, tāda viena tāda liecība no tā, bet tas bija tas, kas tomēr, kas viss lietas, viss nāk no tā kunga, tas bija tas, kas man izgrūda no tās draudzes ārā, tieši šis notikums. Nu, ja vēl kaut kas jāt... Taisnoti. Nu, mēs jau arī jāatcerās jaunās darības rakstos. Mēs tiekam taisnoti, teikts arī tā taisnošana. Es arī stāšu. Nu, par to tēmu, ko Aina arī pacēja. Bet vispār šeit vajag skatīties divas tādas kategorijas. Nu, atšķirt, kas ir grēks un kas ir netikums. Grēks nav tas pats, kas netikums. Netikums ir nu, cilvēku vājības. Grēks, nu man liekas, es nezinu, vai es varu tikt, nezinu. Nu, izsaka savu viedokli, lai vienkārši tas arī... Grēks konstatējas tādu, kad redz, ka cilvēks ir ļoti bauti, tātad divs ir divs bautis, neatbilsti bautiem, kas ir rakstīti, jā. Tātad tas ir jābūt... Diezgan pagāvēt. Ja šo atbildi bija tāda, cilvēkam tas nav iespējams, Dievam viss ir iespējams. Tas nozīmē, ka Dievam vajag uzticēties. Nu tātad, ja es esmu atzinies tajā grēkā savā, ja? un atzinies, ka es esmu nespēcīgs tā priekšā. Tas ir, ja es runāju par grēku, par netikumu, ne, par netikumu. Ja? Un atzinies Dievu priekšā, tas ir vairāk Dievu priekšā jāatzīst, ka es nevaru. Tātad tas kungs nāk palīgā, viņš ir apsolījis. Bet tik tiešām nu, tā notiek arī es savā dzīvē zinu tā. Kad bija man tāda lieta, kad es bļaudam un kliekdam nožēloju tam kungu savu grēku. Jā. Un pēc kādu laiku es pat neatlieku. Bet no tā netikuma nevar atbrīvoties, kamēr viņš tev ir mīlis. Nu, kamēr tu meklēji savā taisnojumu, nu tā. Bet ja tu no visu sirds saki, es nespēju, es cenšos, bet es nespēju. Tad nāk, es kungs paliek. Bet jo par grēku tieši, kas nu bauslis, nu bauslis, ir dots priekš tām, lai uzrādītu grēku. Tas ir parasti, vai nu tu grēko pret Dievu, vai tu konkrēti grēko pret kādu cilvēku. Tātad tu dari kādam pāri cilvēkam ar kaut ko, ja? Bet, nu, ja tu viņu apzodži, ja tu viņu nosiet, ja tu viņu savaino,
bet nevis ar savu netikumu, ar savu vājumu, tu nevar otram cilvēkam izdarīt pāri. Tu vari tam otram cilvēkam varbūt, nu, ja ir kolektīvs, tad tu viņu vari satracināt, kad viņam ir cits, tas, nu, viņš katram ir savu dzīvi un katrs tas, uz katrs, katram tas savs kurs, ja? Principā ir teikts, ka jāmēģina iekāpt otrā cilvēka kurpēs, lai viņa, nu, piesāt un spriet. Tas ir attiecība jautājums, jā, tāpēc tā, no cilvēks iebilst pēc cilvēku. Jā, tad tas arī Dievam nodara, tas ir jaunums arī Dievācis. Vai otram jaunums? Nu, tas šalom ar visaugsto, tas ir tās mirēņie, nu, krieviski, ka tu spēji samierināties ar visaugsto, nu, tā, nodibināt mieru, nu, tā, lai tā, saprast, meklēt to, kā nodibināt ar viņu mieru, tad, kad mums ir savu kaut kā. Ar augstāko mieru nevar nodibināt, nē. Smirēņie. Nu, kad... Tad, kad tu atzīsti savu nespēcību un nevarību, tad tu esi nodibinājis mieru. Un kad tu paļaujies, lai viņš tev tagad palīdz. Un mēs visi esam grēcīgi, un ir, mums ir, nu, zināms, principā, ja, ja tā ir Dieva griba, tad viņš to tā ir sakārtojis. Ja Dievs uzskatītu, ka cilvēks spēja tik galā un nodzīvot savu dzīvi, ja, ja šo, tad nebūtu jānāk pasaulē glābējiem, viņi gaidīja glābēja visi, kāpēc tad gaidīja Mesiju? Mesija, taču bija jānāk viņam kā glābējiem un jāatrisina visi jautājumi. Svaidītējiem. Jā, īpaši, jā. Nu, es kaut ko, nē, nu jūs kaut ko sapratāt, ko es gribēju pateikt. Jā, bet par tevi neviens neko neatrisinās, ja tu, nu, nedarīsi neko. Nu, bet par to neviens nevinā, nu ir jādara. Tas kas no 20 vienkārši... Sadarbība. Vajadzētu sadarbība, un tu saiki, ka baušļi ir doti, lai uzradītu grēku. Nu, jā? Nē, es domāju, ka baušļi dodi doti kā, un tur arī rakstīts, lai tev labi klājas. Ja tu labi, ja tu pildīsi to, ko es... Tas saiet kopā, arī, arī, jā. Tam, lai cilvēku, ja viņš to ievēro, tad lai viņam labi klājas. Tad tas vēl jau ir jāatšķir bauslība un likums. Tas taču arī ir divi dažādi. Nu jā, mēs varam bauslība. Ir zapavīgi, ir zakon. To jau tā, lai dažādi tūko tas ir. Mācība, mācība, tora, likums, kas saka, to jau dažādi tūko, jā, ir un ir tie. Nē, nu, bet tas taisnēs, kas tad ir nosaukts ar to taisnēgo tainu jautāju, jā? Ko tas, nu, ko nozīmē tas taisnēs? Tas dara taisnē. Tas taču nenozīmē, ka, man liekas, tas taču nenozīmē, ka tas ir tikai, ja šo kvalitātē, tas absolūti ir brīvs no grēku un nekad nekritīs. Nu, tādu kaut kā, tā kā salīdzinājumam no, no, ja? Pagaidzīt, tas ir tas, kas zina, jā, ļoti kas labs, kas jauns, jā, un zina, kas ir likums un kas ir bauslis, jā. Nu, tagad tā noformulēt, kurš tas taisnēs tikai, jā? Bet viņš cenšas, bet tieši tas, kas cenšas darīt, jā. Nu jā, es krītu, bet es cenšos izlīkstu tās pēdējās. Atklāsims grāmatā, es to pantu... Tas ir arī tas taisnē. Nepateikšu tieši, tu, kur pantu, kur teik, teikts, jā. Tur gan krievvalodā bija tas. Un, šķīstais, lai turpina šķīstīties, tad nav šķīsts vēl. Un tas, kas ir netaisnais, lai vēl joprojām dar netaisnību. Nu, bija viens tāds. Jā, tas jā, ir nu, atklāsims grāmatā. Jā. Nu jā, nu atklāsims grāmatā. Tad... Tu arī varētu tevi pielīdzināt, arī es teiktu, tas taisnais, lai turpina dalīt taisnību, jā, nu. Lai tomēr nešķīstīties, šeit ir tā šķīstīšanās, kad ir atkal un atkal ir jātīrās, jāšķīstās, teiksim. Pagājušā tūras stundā mēs arī tā kā pieminējam to. Man liekas, ka šajā jautājumā, kur teica, ka šķīstīšanās, tas bija atklāsums grāmatā,
Un tas jau ir vispār par pasauli. Tātad, vai tu esi izlēms iet Dieva ceļu, vai tu eji pa to pasaules ceļu? Bet tiem, kas jau ir sākuši, reizi pateikuši, ka viņi grib iet pa Dieva ceļu, ja? Bet viņam vienalga ir gan tie grēki šādi tādi, un gan tas ir netikums arī, no kura grūti vai nevar atbrīvoties. Vienalga, man liekas, jo ir tās, tās lietas, ir tās dažas lietas, ka tas, tas kungs atbrīvo. Pāvils Šauls arī atceries, es daru. Nu, nu, ka viņa tā miesa ir vāga, tas miesas spēks ir vāga. Un tu lāpus uz Pāvils arī teica, cīnījās ar to. Šitā astotā, ne, astotā nodaļā runiešiem, vai, vai septītā, vai, nu, tur Pāvils runā par sevi, jā. Viņš teica, tad es, kā viņš tur saka, var nolasīt. Tad es dzīvoju tagad kā... Jo, no 8. Nodaļa, jā. Tad no tiem, kas ir Ješuā Hamašieha, vairs nav nekādas pazudināšanas, jo dzīvības gara likums Mašieha, Ješuā Hamašieha tevi atsvabinājis no grēka un nāves likuma, jo ko bauslība tur nespēja nevarīgi būdam mūsu miesas dēļ, to ir darījis Elohim, sūtīdams savu pašu dēlu. Grēcīgās miesas veidā un grēka dēļ viņš grēka, kas bija miesā, pasludinājis uz nāvi, lai bauslības taisnības prasība tiktu piepildīta mūsu dzīvē, kas nedzīvojam vairs miesai, bet garam. Jo miesas tieksmi, nu es nedaudz pārlecu uz 7. Pantu, jo miesas tieksmi naidā ar Elohim, tā neklausa Elohim likumam, jo to tā nespēja. Miesas cilvēki nevar patīkt Dievam, bet jūs neesat miesā, bet garā, tik tiešām, ka Dieva gars mīt jūsos, bet ja kādam nav Mašieha gara, tas nepieder viņam. Bet, ja, nu, tā ir jaunā derība, ja? Bet likumā, tas ir vecā derība, principā uzsver likumu, ja? Bet likums nevar atbrīvot no grēka, bauslis nevar atbrīvot no grēka, bauslis uzrāda grēku. Tikai tā mas... Bauslis pats par sevi nevar. Tā izpirkšanas atziņa. Jā, ir tas tā darītās tāds, ko daudz sasaka, nav neviens bez grēka, ja? Bet... Bet ir tā, ir tā rakstos, tāpat ir rakstīts, ka Dieva priekšā bez vainas, bez nekā, tie bija kas jaunās derības grāmatā, ja, kur bija tas Zehāri, Cahari, ja, nu, es to neatradīšu tagad, ja. Un tā kā... Vai tad tu vari jūt taisni pilnīgi šajā dzīvē? Nē, es pa sevi nerunāju, nemaz šeit, es ne tūmā. Nē, nu mēs... Nē, tā kā, man ir citādā. Es esmu sapratis tā klausoties, jo es viņam var aizsūtīt, ka tu ir krieviski, viņš atbildēs uz tādu jautājumu. Viņš atbildē, nu, uz krievā lodā un ukraiņā lodā. Ir viņš tā, latviski nē. Ir būs kur jautājumu. Kā viņš kā ir rakstīts, tagad man nevar pateikt no galvas rakstīts, vai ne, bet kad ir rakstīts, kad, būt tā kā nu patās dzintars runā, nu pat lasīt to vietu, izlas lūdzu vēl, ja tevī ir viņa gars, jā, notai. Nu jā, mēs saprotam, ka tas Mašieha gars jau tik spēj glābt. Atbildāji teic. Viņš jau tik var glābt. Vārds, kas ir vārds, kas ir to Mašieha? Tad, kad Mašieha tevī būs ienācis un taps par miesu, tad tu esi viss, kā saka, tad tu ieeji viņa adusā. Un tad tev nevar būt nekāda grēkā krišana, tu esi viņa aizsardzība, vod tāds ir taisnājs, tāds ir tadus. Viņš sarunājās ar Dievu, pilnīgi miesā būdams, viņš arī ceļ augšā no miroļiem.
un ir viņš arī vārdus nosauc, un ir Izrēlā tādi. Tik tiešām tādi taisnie ir. Un viņi var lūgt, un viņi saņem atbildi uzreiz no Dieva, un viņi dara brīnums. Viņš starp citu arī Devis ir, ir reti gadījumi, viņš teica, vai ne, ir, kas tiešām no miroņiem uzmūdināt. Tāds ir cadīgs nevis teikt, jā, mašieks ir manī, iet un būt un kārīgs. Nu, es uzskatu to cilvēku, ja, ka viņam vispār šī pasaule neskat. Viņam nav ne acu kārīgs, tāpēc, ka viņā dzīvo mašieks. Tā ir pilnīga, tā jau ir tā vieta. Bet mums tie, ka mēs tikai, kas mēs esam atzinuši viņu, kā Daina saka, viņš cīnamies, mēs, protams, Dievs mūs ir radījis miesā, un miesa mūs kādīm visās vietās. Un mēs krītam un ceļamies, bet tur nav tuvums nemaz pa kaut kādiem taisnajiem. Bet tur runā pret rakstiem tagad, kā tas bija. Taisnais krīt septiņreiz, tas taču ir rakstīts, no. Nu, pēc paklausi, līdz viņam arī tam ir jābūt, viņš arī ir, bet viņam viņš krīt citādā. Viņš nekrīt kārībās. Viņš nav miesas kārībās. Tur ir, nu, skaidrs, es saku, ja man būtu, es varētu nu, pierakstīt visu tās labdības. Bet es saku, ja jums nav skaidrs, varat piezvanīt. Viņš katru otrdienu, man liekas, jā. Viņš atbild tieši, viņš arī grib visu, lai tu prasi nekādas anonīmas vārdu uz vārdu. Viņš pasaka tādus, un tad viņš nolas jautājumu, un ja grib pēc rakstīts, tad viņš tā saka, lai viņš gan no galvas viss jāuzraksti vieta, kura, un viņš dod konkrēt tādu. Nu jā, nu, bet tas saka, tas ir viens viedoklis. Jā, es esmu pieņēmis šo un pagrēndējies, un nu jau es esmu tāds, un šitā no, šnājumu, tas ir mums, tur ir rakstīts, apgraiziet sava prāta domas, sirds prāta. Domas. Kas ir sirdsprāta domas? Tās, kas mums teica. Es jau esmu labs, un es esmu nespēcīgs, un vārdā stāv rakstīts. Dievs ir taisnīgs, un viņš redz mani nespēku, un viss ir kārtībā. Es pielūdzu, kungs, nu es tāds esmu. Dievs man mīl, un kāpēc tu mani nemīli? Nu... Es zinu, es esmu satikusi tagad arī tādus cilvēkus. Tur ir jā. Tik paštaisnis, un, bet Dievs man mīl. Nē, nu tāda paštaisnība, tas... Bet atzīsti to vietu, kur tu esi, un nožēlo, un tad prasi, lai tev mīl. Tā ir pašlepnība arī, jā. Nu, kad tu piemēram, var mīlēt tevi, ja tu strīdies, nē, šabats nav priekš manīm, un tas neder, es šā un šitā. Ir tāds... Nu, es par to cilvēcīgo runāju. Tāds reizes, kad jā. Tas kungs atbrīvo ļoti ātri. Nu, man... Ne, tādas reizes ir bijuši pa to, ne, un ļoti ātri arī pakrīt. Kā viņš teica, ja tu domā, ka tu stāvi, ir... skaties, ka tu... Es neesmu tik pazniedzīvāju. Ir par citiem, ko es varu teikt, bet... Mums ir bijis dzīve tā, ka mēs saņemam svēta gar svaidījumu, ka mēs varam lēkāt, vai ne, tā kā viņš arī teica, ka es piedzinu no augšienas. Es divas nedēļas pa zemi nestaigāju, es tikai neiedomāju, ka es tā kā iešu opatīju. Es nejūtu zemi, man bija prieks. Bet viņš taču nāca arī sētens un kādināja Iešo, viņš nekautrēja. Pēc tā, ka viņš saņēma svētā garu, ka nonāca par viņu. Bet reiz tā mēs blīvkš iekrītam. Bet taisnais tūlīt ceļās augšā. Stāv rakstīts, bet mēs vārtamies un atkal pie tā vērmeklējam. Un atkal, vod tur ir tā atšķirība, es par to nesaku. Un mēs visi esam šo svētu gadu spēku un prieku piedzīvojuši un ļoti ātri pazaudējuši. Es domāju, ka neviens ar mani nespīdētos par šo teikt. Jā, tas ļoti ir... Ļoti ātri, un kāpēc? Un tāpat tāpēc, es saku... Tikai tāpēc, ka mēs paklausam savas miesas prātas, šis, kas mums kārdīja. Šis... Bet ja mašieks mums iekšā būs, šis rabīns, tad teikt... Tad tu nu, esi, kas... tā kā Pāvils teikt, tu esi grēkam jau nomīt. Kad arī ir, tas ir viens, tā rabīna viedoklis, tas ir viens. Es daudz te klausos ar te tādu šito te, kā tur bija, kur atkal šie citi rabīni kritizēja, ja, ka viņš nesot rabīns. Nu kā, nu viņi bija, šeit kā aizmirst to vārdu. Bet viņš man, viņš kritizēja.
jauno derību kritizē un, un vēl tur daudz, daudz tās vietas tieši, bet tieši šī viņa kritizēšana man palīdzēja ļoti daudz ko nu, saprast, jo es meklēju otrādi, kā rakstos. Viņš meklē kļūdas, kas ir jaunās derības rakstos. Es meklēju to, kas saskan ar Tora, bet viņš parāda tās kļūdas, un tad un, un es skatos, jā, un izrādās, jā, es redzu, es esmu kļūdījies arī, tur jau citu kaut ko mācot. Un tad, un, bet viņš ar tām kļūdu rādīšanu man parāda pareizi, jā. Nu, tad es meklēju, kur tad tas īstais, nu, nu tur man atkal, to es varu nu, teikt, pateikt vārdu, Ogijenko atkal palīdzēja. Ot, viņš parāda to, kur tur, kur, kā ir, un kopā saliekot to kritizēšanu ir to, to, nu, ir ko, kritika jāpieņem, ko labo, plus vēl, pieliekot klāt, nu, kā saka to, ko gars, gars uzrunā un kādas rakstu vietas parāda, tad noskaidrojos viņš, tas bija par pesaku mielast un iziešanu. Tur bija tād, tāds ļoti tāds vietas, kur, kur, ja tos skatās jaunās derības grāmatā, tur ir viss galīgi saprotots, tur ir Johanāna evaņģēlijā, tur ir... Rabīns, viņš ne rabīns, bet kaut kāds kopienas mācītājs bija. Viņš jau pēc tā jautājuma, viņš reiz jau atšifrē, kādā tu esi draudzē un no kādā ticībā. Jautājums, viņš saka, nu, kad runām vienu vārdu sakot, ar pagrēju, jā. Viņš saka, viņam manā, manā kopienā ir sievietes, kas māsa, kas nāk jau vairākus gadus, bet viņa smēķi. Viņa smeitē, viņš saka, un tagad ir, es var, viņš nepateikšu, pāri pa pieciem gadiem jau panāk, to, to skaitu viņa tad neatsos. Viņš saka, ka viņa ir izteikusi vēlēšanos pagrēt. Viņš saka, un viņš viņai to pagrēt, tā kā viņa pārēt vaļā no smeitē. Jo tas ir L, tas ir meitē, to smeitē. Lai tagad tas radījums viņam patrāk, vai viņš ir pareizi rīkojies un kādas ir viņa. Un viņš gari un plaši izstāstīja paši, jo viņš saka, manā draudzē nāk, viņš teica, gan tādi, kas ēd cūgaļu, gan tādi, kas ēd cūgaļu, viņš teica, un es nevienu, viņš saka, teic, vadat kāds, man pat nevienam neesmu teicis, to tu nedrīksti, Viss, ka, nu, ja tu tā darīsi, tas ir grēks. Viņš teica, es nevienam to neesmu aizpildis. Viņš teica, kāpēc? Tāpēc, ka Dieva vārds saka tā, ka cilvēkam tev ir jāpasniedz. Tikai, kā, viņš teica, es runāju kā rabīns, man ir jāpasniedz vārds. Kamēr, viņš teica, tas, ko man ir, viņš teica, pirms es saku svētrumu, ko es esmu saņēmis no tā kunga. Viņš teica, svētais gars, ko man atklājas, tas ir mans. Es jums to dalu līdzi, jūs to dzirdat, viņš teica. Bet jums tas paliek tikai prātā. Viņš teica, bet jums ir jāiet mā, pārējot mājās, jums ir tās pašas la, rakstvietas ir jāizlasa un jāgaida, ko tas svētais gars kā jums atklās. Tāpēc, ka mēs esam katrs dažādi un mūsu dzīvesveids ir dažāds un mūsu grēki un saprašana. Viņš teica, un tad, kad viņš teica, jums svētais gars atvērs to, tad tas ieies jums sirdī. Un tad jūs sapratīs, ko nozīmē neēst cūgaļ, ko nozīmē nesmēķēt un ko tas jums dara. Viņš teica, smēķēšana nav grēks. Viņš teica, tas ir, viņš teica, smēķēšana, dzēršana, viņš teica, tas nav grēks, tas ir ieradums, tas ir nesmēķēt un tas ir jūsu augs. Un Dieva gārts nevar būt to cilvēt, un ēšana arī rīšanas gārts. Viņš teica, kāpēc Dievs no tā pasargā, tāpēc viņš teica, ka jūs teica, ka jūs teica, ka jūs teica, ka jūs
tas ir. Un tas ir tā, tie orgāni sāpēja, un kas es jums? Dieva nama templis, un viņš nevar mājot. Ne tādā nešķīstā vietā, ne tādā. Viņš to visu, gan fiziski, gan garīgi saka. Viņš teica, jā, tas ir, un es viņš teica, piekrītu jums. Kad viņš teica, nevajag turēt naidu, nevajag pārmā, viņš teica, uzdāsties. Viņš teica, bet es jums piekrītu, es arī šādas māsas un brāļas nepagrendēju. Viņi var nākt kalpot, draudzē visu darīt, visu, bet tā kā Torā rakstīt pie šķīstām lietām, piemēram, tā kā, nu, kad viņš par šito priesterību, tad nu, bija tas, jā, viņš ne, viņi nedrīkst kalpot, teiksim, pie altāra vai pie, nu, kaut vai desmito skaitīt vai nu, jā, maisi, nu, tas, tad, tas ir. Viņi var mazgāt grīdu un līdzēt, nu, tādā vietā, tas ir, tas ir, tas, visu, un tad, protams, man par viņu jālūdz, jo es esmu viņai atteicis nu jā, nu tā šo ir, pagrēdu. Tā ir kristīgā mācība, nu to var, piedzīvos un var jau tālāk nestāstīt. Mīļo mācītāji, es gribu tikt vaļā, lūdz par mani un palīdz mani, jaunā mani. Tas ir, tā ir, teiksim, nu tāda tā kristīgā tā mācība un, un tā ir kāds, kas arī viens, tur bija viens reizes pa viņu, viņš gāja iet un lūdz un viss. Nu, un es pēc tam, nu, lai tikt vaļā no alkohola, kas lūdz tur, tas, tas kalpotājs, tas tur lūdz. Un es pēc tam viņu atceļu, nu, tu esi jauns cilvēks, tas, tas jau kuro reizi. Jā, un atkal, tas ir, un tas pats kā dzeršana un pīpāšana nav grēks, jā, ko tas šis rabīns saka, pilnīgi pareizi. Un jau pat, pat tajā pašā laikā daudz rabīna arī pīpā. Un, nu, es tur, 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 tur laiku man pieminētu, kaut kas viņš arī par to tur kaut ko teica. Bet es arī gribēju tikt vaļā. Es, es daudz nepīpēju, tomēr es pusgadus biju iesācis pīpā, tad, kad gāju pie anonīmiem. Un grib tikt vaļā nedēļu, izturēju, vairāk nevarēju. Gāju uz veikalu pirkt, nopirkt cigaretes. Bet es negribu, es esmu lūdzu, ka to kundu atbrīvo, bet nē, ja nav gāļu nopīt, ka ceļam uzpīpāju. Un tik slikti palika, tik, tik slikti, no, no tā, ka es pat neizpīpāju to cigareti. Un no tā brīža es vairs nevaru. Manā mājā neviens nevar pīpāt, tad man riebjās. Es, un uzpīpāt es nevaru, bet, bet ir tas tāds absurds, teiksim, ja. Pie, piepīpātā telpā, ja pie man kādi ieī, man tas netraucē. Bet ja manā mājā, ne, te nevarēs. Bet, bet tas ir vienā mirklī, tu tiec brīvs, tev, es, nu, tu to nevar izprāt. Tas, nu, ir tas ieiešanas, tas stāsts, kas pagājuši Tors stundā bija. Ka tie, tie ebreji tauti teica, ka nevar, viņi nevar ieiet tenī zemē, jo viņi nāsot taisni, viņi teica. Nu, tāpēc viņiem tā...